Re, viss ēters ir te! Bet par strādājošo testēšanu darbvietās gan politiķi nolēmuši, ka tā tomēr varētu būt brīvprātīga, ne obligāta. Plašāk Madara Līcīte. Valdība bija lēmusi, ka veicot darba pienākumus klātienē no 6. Decembra divas reizes nedēļā, būtu jāveic regulāra COVID-19 testēšana, izmantojot antigēna paštestus. Tagad panākt vienošanās, pagaidām šo prasību noteikt kā brīvprātīgu, jo vēl nav skaidrības par testu izdeles kārtību un pieejamību iedzīvotājiem. Šobrīd vēl nav pilnas pārliecības, ka no 6. Decembra būtu iespējams praktiski nodrošināt gan publiskā, gan privātā sektora darba devējiem šādus testus, lai visus klātienē strādājošos cilvēkus testētu ar šiem antigēnu paštestiem, tad ir pieņemts lēmums šobrīd šo pienākumu atlikt. Paštesti jau tagad tiek veikti, piemēram, izglītības iestādēs, tādēļ tiek rekomendēts tos ieviest arī citās darba vietās. Tas mērķis, atceramies šādiem testiem un viņu plašāk izmantošana ir, lai mums nebūtu jānonāk atkal nākotnē kādā mājasēdē. Ja mums vakcīnas palīdz samazināt tiešā veidā hospitalizāciju, tad plaša testēšana ļoti samazina vīrusa izplatību. Koalīcijas pārstāvi šodien arī vienojušies, lai samazinātu jaunā vīrusa omikrona izplatību, ievērojot Latvijā uzrādīt ne vecākās 72 stundu laikā veiktu negatīvu laboratoriski apstiprinātu testu. Valdība rīt arī plānojas lemt, ka durvis varētu vērt Ziemassvētku tirdziņi, kuri darbotos zaļajā režīmā. Madara Līcīte.